Tad viņš zina, kur mēs dzīvojam. Pēc naksnīgas aplaupīšanas uz ielas pusmūža arhitekta Franča mierīgā dzīve sagriežas kājām gaisā. Sieva sagaida, ka vīrs rīkosies vīrišķīgi un viņš dodas nokārtot rēķinus ar varmāku. Notikumi savijas mistikā ar kriminālu intrigu. Režisors Aiks Harapetjans saka, filma uzdod jautājumu, ko nozīmē būt vīrišķīgam mūsdienās. Tā ir filma par vīriešu bailēm un par to, kā vīrietis jutās vainīgs sievietes priekšā, un kā viņš cīnās ar to. Iznīcinot savas bailes, rodās citas bailes, kuras ir daudz lielākas. Domāju, ka tas ir vairāk psiholoģisks trillers nekā šausmeni. Ja tajā naktī es viņu būtu nosītis, tu man pamest? Kāpēc, lai es tev pamestu, ja tu to izdarītu mans dēļ? Galvenajās lomās, kas par Znotiņš un Maija Doveika. Filma pirmdzimtais ir Aika Karapetjana trešā spēlfilma un visas viņa līdzinējās filmas tapušas sadarbībā ar studiju Lokomotīvu un producentu Robertu Venovski. Mums ir bijis interesanti līdz šim strādāt kopā un es saprotu, ko Aiks grib izveidot. Un šī sadarbība ir bijusi veiksmīga. Tas nenozīmē, ka mēs mūžīgi šādā tandēmā arī strādāsim, bet kaut kādā brīdī ir arī svarīgi darīt lietas atsevišķi, lai neieiet rutīnā, kas ir bīstamākais, kas varētu būt filmu veidošanā. Filmas budžets ir apmēram 500 000 eiro, lielāko daļu finansējuma piešķīras Nacionālais kinocentrs. Šoreiz iztiks bez ārzemju sadarbības partneriem. Ar budžetu, kas mums bija pieņems, mēs sapratām, ka mēs šo filmu varam izveidot. Un bieži vien par koprodukcijām tiek runāts par kaut kā par tādu īpašu privilēģiju. Es pats esmu ļoti daudz koprodukciju projektos piedalījies, bet jāatzīmē arī, ka tas nav viegli. Un faktiski, ja ir filmu iespējams izveidot bez šīs kopražojuma veidošanas, tad tas noteikti ir savā ziņā vienkāršāk, arī mazāka, teiksim, spiediena gan radoša, gan finansiāli no citām iesaistītām pusēm. Abas iepriekšējās Aika Karapetjana filmas piedzīvojušas pirmizrādes starptautiskos kinofestivālos, saņemot arī starptautisku atzinību. Arī šai filmai pirmizrāde iecerēta starptautiskā festivālā, atbilde kurā un kad būšot zināma tuvāko nedēļu laikā. Latvijas kinoteātros filma būs skatāma no 29. septembra. Gunta Gaidamavičs, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.